Darbs ir interesants. Tādā projektā piedalīties. Ir interesanti visu taisīt, krāsot, slīpēt. Tas, kā mūsu profesijai pieder. Kā ir tagad no malas skatīties, ka Zilajās kalnos stāv tomēr tavs veikums? Forši jau, forši. Edgars ir viens no 17 ogas valsts tehnikuma jauniešiem, kas ar lepnumu stāsta par paveikto. Koka pakaramais galdiņš un soli ir pirmie ogas valsts tehnikuma jaunieši sarūpētie objekti, kuri no 8. maija priecēs Zilo kalnu apmeklētājus. Viņi paši iekārto, viņi paši arī spēja novērtēt, viņi paši arī, es domāju, kad arī nākotnē pieskatīs un nebūs nekādas demolācijas, ja arī kaut kādas zīmēšanas, apzīmēšanas, sagriešanas. Es domāju, iegums ir liels, jā. Viņi paši būs arī tie, kas ir, nu, spēja un nedarīs neko. Parka zonā kaut kādas, nu, vairāk vai mazāk postošas darbas. Ogra Zilo kalnu labiekārtošanas darbu pirmajā posmā ir uzstādīti 3 koka objekti, kuri ikdienā noderēs dabas parka sportiskajiem apmeklētājiem. Tagad būs vieta, kur sekretāriem rakstīt protokolus un sportistiem atvilkt telpu. Bet šobrīd teiksim, ka šeit pulcējas sportisti, nu nav viņiem vienkārši nekur virsdrēbes nolikt, nekur varbūt kādam kāda soma līdzi vai tur ziemā kādi cimdi vai kaut kas. Un tad mēs saskaņojām arī Rogres mākslinieku Krīšo Krastiņkungu un atļāva mums šobrīd šādu te, kā saka, paskatījāmies, kā varbūt ir citos parkos kaut kas ir un tādu mazu galdiņu, dažus soliņus un lūk šo te drēbju pakaramot. Dabas parka izziņas takā kopā paredzēts uzstādīt 13 informatīvos stendus. Tomēr ar to izvietošanu dabas parka pārstāvi nesteidzas, jo sākotnē vēlas pārbaudīt to grēniešu kultūru. Vai jaunie stendi netiks demolēti un bojāti, radot kārtējos finansiālos zaudējumus dabas parkam. Vēl mēs gatavojam tādas piktogrammas, kas būs uzstādītas arī šeit. Tad gatavojam informācijas stendus, tādi būs lielāki, mazāki. Un vidēji tādi ar jumtiņiem. Un tas laikam pagaidām arī viss ir. To mēs ceram uzstādīt arī līdz jūnija sākumam. Darbs jau pie tā viss ir sākts? Jā, darbs ir sākts, ja mēs esam pusceļā. Cerams, ka mēs nobeigsim paredzētajā laikā. Pēc veiksmīgas sadarbības Rogas valsts tehnikuma Valde Gaile atklāja, ka dabas parks plāno kopīgus projekts arī ar Rogas mākslas un mūzikas skolu. Jo dalība šāda veida projektos jauniešiem sniedz ne tikai pieredzi, bet arī iemāca strādāt komandā. Es domāju, ka iegūs diezgan lielu pieredzi darbā. Galvenais, ka saliedētu. Pats galvenais ir saliedēt starp jauniešiem. Kad viņi zina, viens otram palīdz vai kaut ko panest, tikai palīdz. Savstarpējās attiecības uzlabojas, es domāju. Laura Liepiņa, Zanda Treško, Ogres televīzija.